Brīvbrīdis ir atrasts. Vakardien it kā bija plānota saruna, bet minēja, ka tikšanās ar faniem. Kā tev vispār ir ar līdzjūtējiem? Es atceros, kad bijām Latvijā arī, kad bijām sarunājuši interviju, tu tikies ar jauniem hokejistiem. Nu, tā ir tāda, nu, savā ziņā. Bērns satiek savus alkus un tu nodod arī kaut kādu prieku viņiem. Jā, nē, nu, protams, tas jau ir, varbūt teikt, varbūt tāds viens no pašu sportistu, varbūt vēlmēm ir tā, ka dot citiem un varbūt iepazīstināt citiem ar to, ko mēs darām ikdienā, varbūt ne tikai uz laukuma, bet arī ārpus tās. Nu, jā, vakar bija komanda pasākums, atnāca jaunas meitenes, U11, un tad mēs viņām parādījām īsti ģērbtuvi. Kā mums tur viss izstāsta, kādas spēles, varbūt spēles laiks un viss process notiek ar video sapulcēm un visiem treniņiem. Tā kā bija diezgan forši parunāties ar viņiem un viņām. Un, jā, tā savādāk, tas varbūt arī tas, kas man personīgi pašam darīt un, kā jau saka, tad dot pretī un varbūt iedvesmot jauniešus spēlēt hokeju un izbaudīt to visu sporta veidu. Cik bieži vispār sanāk tikties ar faniem? Es redzēju, ka tur arī sezonas laikā ir vienkārši tikšanās ar faniem, dot parakstus. Kādas vēl kaut kādas aktivitātes ir paredzētas vēl? Nē, pavisam ļoti, ļoti bieži īstenībā. Manuprāt, kad es teju atpakaļ uz Toronto laikiem, tad pirms Covid mums arī tāpat bija kā šogad šeit ar Ottawa Senators organizāciju, bet tagad ar to Covid visas bija bišķi mazāk, tīpaši Toronto, ka bija, un tagad tagad izstāsts, ka viss atnāca atpakaļ tādā iepriekš Covid laikā, kad katru spēļu laikā mums ir spēlētāji, kas ir vai traumēti vai arī nespēlē, ir autogrāfa sesijas ar faniem, kas ir noteiktajā vietā, respektīvi parakstīt tur kartiņas, parunāties, kaut kas tam līdzīgs. Un tad katru nedēļu, manuprāt, vai vienu līdz divām reizēm mums ir, ja mēs esam mājās, tad mums ir skolas apmeklējumi, kur divi vai pat trīs aizbrauc uz dažām skolām apkārt šeit un parunājas ar bērniem. Un vienkārši tā kā, nu, es domāju, ka savā ziņā tas ir atnācis, kas ir ļoti pozitīvs, tas atnācis atpakaļ no tā, ko mums iepriekš pazaudējām ar Covid. Nu, pagājušajā sezonā tu dzīvoji Toronto, krietni lielāka pilsēta, šo zonu Belleville, kas ir vairāk kā 50 000 iedzīvotāji, nu Toronto nesalīdzinām. Ir tā, ka ejot pa ielu, atpazīst sev, klau, re, kur Kristiāns iet, jāiet paprasīt parakstu. Nu, nē, nav gluži tā, jo baigi jau var arī, baigi nesanāk iziet, tagad mums ir ziema un pastaigāties jau var, bet nu, tu uzvelc to jaku ziemas un kapots, neviens jau tevi visu, teiksim, tā neatpazīst. Toronto varbūt bija vairāk, jo tomēr es dzīvoju vēl arī tieši pie halas, tur tad bija tā, ka varēja atpazīt, bet šeit tā gluži nav, protams, mazāk cilvēku, bet pilsētiņa. Lai arī ir mazāk, daudz mazāk cilvēku, tā pilsēta ir izstiepta un nav tā, ka var baigi daudz cilvēku satikt, ja tu ej kaut kādu noteiktu ielu. Ko vispār var darīt šajā pilsētā? Kādas ir izklaides iespējas? Nu, tu teici, ka lielākoties gan mājās, bet gan jau kaut kur izēj ārā arī. Nē, nu jā, nu bija vecāki, mēs atbraukuši, aizbraucām bowlingu spēlēt. Protams, nav, varbūt, neteiksim, ka bija tik attīstīta, kā būtu mums mājās, visām tehnoloģijām, kas mums ir datoriem jaunajiem, vispārējais šeit varbūt viss. Bišku viss ir vairāk vecmodīgāk, bet nē, nu ir jau ko darīt. Redz, mums tur kino arī šeit. Nu, viss tāds tā kā standarta pilsētiņās. Nu, protams, ka mums nav tad Toronto un tā, ka ieguglē, izdomā, ko darīt un aizēj izdarīt. Ja? Bet nu, tādā ziņā mums arī Ottawa nav tik tālu, Montreāla diezgan tuvu un arī Toronto savā ziņā ir tikai 2 stundas brauciens. Tā kā, ja ļoti gribas kaut ko padarīt vai brīvdienās kaut kur atpūsties, tad, protams, kad ir opcijas vienmēr braukt uz lielāku pilsētu un kaut ko tad padarīt. Pirms sezonas runāju noteikti arī ar Rudolfu Balceru. Viņš ieteica kaut kādas vietas apmeklēt vai ieklausījies viņa padomos. Nē, mums nebija īsti gluži runa par to, kā ir noteiktajā pilsētā. Neprasīja neko tādu, samienājās to, ka zināja, ko sagaidīt. Bet nu, mums vienkārši bija tāds sarunas vienkārši par vispārīgi par komandas, par organizāciju, par managementu, par treneriem un tādām lietām mums nebija varbūt tik ļoti spilgtas sarunas par to,
ko man šeit būs ko darīt, vai man nebūs ko darīt. Tā kā, nu. Viņš Jā. tevi sagatavoja, tu, respektīvi, tās ekspektācijas nu, pirms došanās uz šo komandu apstiprinājās? Kā vispār iet? Nē, nu jā, nu, jā, nu samērā tā ir arī grūti salīdzināt. Protams, mums kā komandai tā ir īsti arī ļoti labi neiet. Mums ir, tiksim, tā vairāk zaudējumi nekā uzvaras, kas ir, protams, ļoti uzreiz atstāja ļoti lielu iespēju gan uz personisko dzīvi, gan arī vispār hokeju. Tā kā, ja tajā laikā viss bija tik ļoti nu, pozitīvi tādā ziņā, ka tagad ir zin, ka grūtāk tos pozitīvus atrast. Bet, jā, es domāju, atmaksājas visu to, ka es arī Toronto spēlēju, tad mēs jau diezgan bieži spēlējam par Belleville, Belleville spēlē ar mums. Tā kā es domāju, ka es ļoti labi zināju, uz kuru viens brauc, un līdz šim man viss apmierina. Minēju par to pozitīvo, ka šobrīd varu grūtāk atrast. Kāpēc tā? Tas, redzot to, ka varu tas NHL nav tik tuvu, kā iesākumā bija cerējis. Nu, nē, nu es neteikšu arī tā. Es domāju, ka tāpat katru gadu jau tvēju ar visu to, ka ir ļoti daudz lietas, ko nevar paši ietekmēt un centies darīt vienkārši uz laukumu, ko tu vien var izdarīt ar to, ko tev dod, un tad jau cerēt, gaidīt un cerēt, ka tā iespēja tiks iedot. Jā, varbūt līdz šim nav tā iespēja vēl, nezinu, nopelnījis vai iegūs vai dabūjis, bet no to jau dzīve neapstājas, jāapstās priekš, bet par to pozitīvis mums varētu domāt vienkārši par to, ka mums kā attiecīgi mēs esam gan rīz jau, nu, jau iesākuši otros puses sezonu, tā kā mums palikuši, manuprāt, 34 spēles un 42 jau nospēlētas, tā kā un mēs pagaidām neesam tajā play-off zonā vēl tikuši, līdz to tāpēc arī būtu to pozitīvi, tad ir tā grūtāk atrast, jo nu, katru dienu jau grib centies labāks un iet pēc uzvarām un beigās iekļūt tajā izslēgšanas spēlēs, jo man varbūt personīgi nav tik ļoti paveicies šo varbūt 4 gadu laikā AHL, ka es tikai vienu reizi biju play-offos, un tajā pašā laikā tas bija pirmais gads, kas bija AHL, un vienu spēli tikai dabūju, bet nu, pēc tās spēles, ko mēs sēdzbūtas uz ECHL, un tad mēs uzrējām to kausu, bet ja visu šito pandēmiju un beidzot divām normālām sezonām, tā kā gribētos tikt izslēgšanas spēlēs, bet nu, ar Toronto tas neizdevās, un ļoti ceru, ka mēs varam šito visu šeit apgriezt otrādi, un sākt uzvarēt spēles, lai tiktu tajās izslēgšanas spēlēs. Jā, tu minēji vairāk nekā 30 spēles atlikušas līdz sezonas, nu, regulārā sezonas beigām. Nu, komanda 5 sezonas vispār funkcionē pirms tam pēc pārcelšanās. Neskaidot, ja drīzāk ieskaidot Covid, tikai viena sezona ir izdevies tik play-offos pagājušu sezonu. Kāpēc šo sezonu īsti nesekmējas? Jo nu, sastāvs izskatās salīdzinoši labs, gados jauna spēlētāja, laba komanda, kas konferences pārāk spēcīga. Nē, es, nu, AHL jau vispār pēc skatoties viņu ir tāda interesanta līga ar to, ka cilvēki, kas grib tikt augšā, ir cilvēki, kas ir tikuši no ECHL augšā un visu laiku ir svārstības, tad ir veterāni, un tad visā šajā slēdus, tā kā ļoti katru gadu ir grūti paredzēt, kur komanda beigbējas uzvarēs vai bet tiks tālāk, bet mums, es domāju, ka vienkārši kaut kā mums pagaidām būs vienkārši neveiksmīgi to, ka mums ir bijuši problēmas iemes vārds vispārīgi, un tajā pašā laikā mums diezgan daudz traumas ir skāruši šogad, bet diezgan ļoti daudz, ja es nemaldos, mums tajā komandā kaut kādi 5 vai 6 uz profesionālajiem tryout līgumiem, kas ir attiecīgi no ECHL spēlētāji, kas atbraukuši un spēlēt ar mums. Un, jā, un tajā pašā laikā Otavē ir vairākas rubricēt traumas, tā kā, nu, promis, kad skatoties no sezonas sākuma, un tagad mums sastāvs ir diezgan mainījies, es neteikšu, ka uz slikto pusi vai kaut kādā tādā veidā vienkārši mums bijis kaut kāds neveiksmīgs posms, kad mēs neesam tagad vairākas spēles uzvarējuši. Noteikti redzēja Edmontons spēle vai vismaz šo gadījumu, kad Mets Berlins emergency, tā kā ārkārtas vārdsargs tik vārtos. Jums arī skatījos tāda epizode izveidojās Luku Peresini, kurš parakstīja no ECHL līgas līguma ar jums. Un tā pirmā spēle viņam bija tādas nu, diezgan lielas ugunskristības. 4 metieni un 3 vārti. Es domāju, ka viņš arī tāds saskābs bija. Jā, mēs tieši Springfield spēlējām un... Tad mums bija vārdsargiem, lielam visiem bija traumas, viens bija augšā pasaukts un otram bija trauma. Jā, nu nebija varbūt tas labākais sākums, bet
Nu jā, nu tas ir kā, lai mēs uzskatu, ka jau visi dabū savas iespējas, tas ir kā kaut kādā veidā jāizmanto. Redzēt, man to varbūt viņam vairāk izplīdzē to faktu, ka komanda jau bija uzvarējusi un iedevusi viņam pēdējās minūtes uzspēlēt. Mums bija jau kaut kāds bišķi savādāk, ka mums tās uzvaras ir vajadzīgas, un viņš ļoti labi saprata to, ka viņš iet tādā, nu, atmosfērā, ka mums ir jāuzvar, un vienkārši varbūt, nu, varbūt nepaveicās čalam beigās. Bet nu, tajā pašā laikā mēs varbūt neiedavām viņu tas labākais iespējas viņam labi nospēlēt, jo manuprāt, kad viens no tiem trīs goliem bija tīri, viens uz nulli izskrēja. Tā kā, nu, tur arī ļoti daudz cerēt nevar. Kā, pirmais periods vēl tīpaši, un jūtu līdz čalam par to, ka, nu, protams, kas arī uz laukumu bija un pārdzīvoja, ne tikai par to, ka komanda tur zaudē, bet arī par to, ka tā bija viņa pirmā spēle, un beigās viņa noņemt. Tās, tā žēl, žēl palika. Ir vēl kaut kādi tādi gadījumi, nezinu, šo zonu pieredzēt vai kaut ko es dzirdējis, jo nu, par AHL arī runā, ka trūkst vārdsargs, nu, pieaicina, ka nezinu kādu, kurš vai māks slidot, tas arī paspēlējis mums treniņā, nu, vai kaut kādi tādi apstākļi mums ir bijuši kaut kādiem spēlētājiem? Nē, treniņos, jā, ir bijis, mums ir viens vārdsargs, bet speciāli, manuprāt, no Toronto, lai trenētos mums, te, kad ir nepieciešams, jā, nu, es... Viņš spēlētājs vai vienkārši nav, viņš bija, jā, es teicu, viņš manuprāt vairs nav, viņš teicu, viņš tā atbrauc patrenējies ar mums, bet es neteikšu, ka šogad būtu tādas epizodes ir bijis, nu redz, man vienī paveicās būt blakus tam David Ayers, kas ar Toronto bija un debitēja, tas ļoti labi sabrauk, es teicu, Edmonton arī noteikti ar to pašu vārdsegu, tā kā, nu, tas jau ir, vārdsegiem jau tāds arī interesants posms ir tāds, ka tu nekad nevar zināt, redz, tam Davidam, viņam, manuprāt, bija 20, nezinu, 30 gadu viņam varbūt bija kaut ko, jā, kaut kas tāds, un viņš bija mums vēl tīri treniņu vārtu sargs, un tad vienu dienu, tad skaties Leafs spēle, un tad beigās pretniekus ienāk Davids, kur mēs tā kā trenējamies kopā, tā kā, nu, nu, interesanti, jā, nu, šogad vēl nav īsti tāds, kas tāds ļoti izlikt ārā par kaut kādiem tādiem atgādinām lietām, kas ir notikuši, tā kā, nu, aizvien gan jau kaut kad. Nezinu, vai es to vajag cerēt vai necerēt, bet, nu, vienkārši. Bet tas vismaz izdaļu arī to hokeju, nu, kaut kādu prieku iedod darbs noslaukumu. Protams, es jau iedod prieku tīpaši tiem cilvēkiem, kas tā kā nesagaida nekādas tādas iespējas, kuras mums varbūt ir dotas, un viņiem tas viens zvans ir var ļoti daudz mainīt. Nu, šī sezona ir kā viens, nu, teiksim tā, nu, slikts zvans visiem Latvijas hokejistiem, Ziemeļamerikā tieši, katoties NHL, AHL arī neiet, kā cerēts. Es runāju ar kādu no hokejistiem, nezinu, Balceru vai to pašu Ansonu, kuram arī pirmais profesionālais gads hokejā. Kāpēc neiet? Nu, kas ir šogad par to melno līniju otrpus hokejām, Latvijas hokejistiem? Es nemācēšu pateikt. Nu, es ar Ansonu esmu runājis, protams, jā, bet zinu, Ansim ir tā, ka viņam ir tas pirmais gads un man sanāca viņu uzspēlēt, manuprāt, tieši pirms Ziemassvētkiem. Nezinu, viņš ir ļoti labs spēlētājs, domāju, ka viņam viss izdosies, bet viņam arī ir savā ziņā pašam pirmais gads AHL un profesionāla hokeja līgā, tā kā es domāju, ka viņam vispār nav jāuzsācās par to, kāda viņam tā sezona līdz šim iet, vai daudz punktu, vai maz punktu, vai daudz spēlē, vai nē. Es atceros savu pirmo gadu arī, nu, vai ne pirmo gadu ECHL vai pirmo gadu AHL pilno sezonu, tad man arī aptuveni bija līdzīgi tā, ka es savu vietu nevarēju īsti atrast. Varbūt es personīgi zināju, kur tā vieta ir, bet viņa man būtu netika tik ļoti dota. Un tad sanās tā, ka spēlē, nespēlē, un tad ir grūti iet tajā ritmā, tā kā es pilnīgi viņu ļoti labi saprotu par to, kur viņš atrodas, un tā kā es domāju, ka viņam viss būs labi, un es domāju, Pittsburgh arī ļoti daudz viņam došana vēl turpinās dot. Jā, bet savā tā kā tur visiem pārējiem, jā, nu, smieties raudāt, nu, diemžēl, ir kā mums pagaidām, nu, nevienam īsti nav tā, kad ir tā spožākā sezona. Respektīvi, nesam vēl Balceru nosūtījos AHL, tā kā arī es, protams, būtu ļoti, ļoti labi uzrakstīt un piezinīt, bet tajā pašā laikā es ļoti labi saprotu, kā viņš jūtās, un es domāju, ka, ja viņš ietētas to Syracuse, tad, manuprāt, mēs spēlēsim viņus, mēs ļoti bieži viņus spēlēm, tā kā es domāju, ka jau pat viņus spēlēšu pēc kāds pāris nedēļām, tā jau normāli parunās, bet, nu, daudz, ko tas viņam var pateikt, nu, skumīgi, protams, es ļoti labi pilnīgi viņu saprotu, visi esam gājuši tam cauri, un, bet, nu, kāpēc tā grūti spriest?
Tev sanāk šī piektā sezona profesionālajā hokejā. Kā tu esi, cik ļoti apmierināts līdz šim pirms sarunas jau tu arī teici, ka mazliet traumas patraucējuši, kaut kādi citi apstākļi. Kā tu personīgi jūties par šo zonu uz ledus vispār kā spēlētājs? Es kā spēlētājs jūtos labāk nekā pagājušajā gadā, varbūt man nu, visvairāk spēlēja nekā nekā es to darīju ar AHL Toronto, nu, ir īpaši beigās, kad tiešām bija jau smagāk tur, bet personīgi skatoties, protams, ļoti grūti skatīties personīgi, tā kā komandai īsti arī neiet, jo beigās jau pirmajā vietā tāpat vienmēr būs komanda, tu dari visu, ko, respektīvi, tu dari šajā sezonā, beigās ir jāatmaksājas tā kā komandai vairāk, jo, nu, grūtāk ir īpaši skatīties sevi, tā kā komandai neiet, un tad ir... Grūti arī uz laukumu daudz ko izdarīt, tu zini, ka neesi vienīgais, kurām tā spēle neiet, vai, nu, tā ļoti grūti tiešām apsēsties un padomāt, vai, nu, kādā gadījumā sanāk, ka tā ir pagaidām laba sezona, un tā galīgi nebūtu, jo tā var kļūt par labu sezonu, ja mēs tiešām tiksim play-offos, un man tā spēle pašam arī vairāk aizies, bet personīgi, jā, es domāju, ka, nu, sākums bija ļoti labs, un tad sanāca spēlē cirksnī, cirksnes saiti ieplies, Un tad biju ārpus spēlēšanas sastāvi, manuprāt, 3 vai 4 nedēļas. Tā kā tas, protams, ļoti daudz ietekmēja arī to, ka tu atnāci atpakaļ un visu palielam ir tādā vidussezonas formā. Līdz ar to ir uzreiz bišku grūtāk un, tad, protams, arī mums kā komandai kopš tā laika nav īsti gaisa. Tā kā, nu, ļoti grūts priesti, visu laiku gribas labāk nospēlēt un labāk palīdzēt, jo beigās jau tāpat skatās tam uzvaram un zaudējam nevis tur uz personīgo spēli. Un cirkšņa traumas vispār diezgan nopietnas un sāpīgas ir. Jau atsvaidzināja kaut kādu iepriekšējo traumu vai tas ir vienkārši svaigi? svaigi, svaigi. Man bija tieši pats tieši pats man bija otrā kājā pirms tam un 2 gadus atpakaļ, tad tā ir kaut kā vienkārši uz laukumu sanāca, uztaisīja tādu špagatiņu, un tad arī palielam bišķi ieplēs viņu. Jā, nu nav forši, bet neteišu, ka nu, var būt vienmēr sliktāk, un bija ar to vienkārši jāsamierinās, un to arī samierinās tagad, bet, protams, ka tas prasa daudz vairāk darba tieši tām lietām, kas tā kā vairs jau nav vesels, jo vesels jau viņš vairs man nekad nebūs. Tīpaši tas pats, kad plecas operācijām gāja cauri, es ļoti labi sapratu to faktu, ka, nu, ja vienais tieplēs vai vienais tas alaus, tad viss skaidrs, ka viņš nebūs tikpat stīpus, kāds viņš ir bijis pirms tam. Līdz to ar to vienkārši jāparūpējās pirms spēlēm un pēc spēlēm, lai, nu, tās traumas varbūt neatkārtotos. Tā cirkšņa trauma ietekmē arī kaut kā slidojumu vai kaut kādas kustības laukumā? Nu, sākumā, jā, sākumā ļoti ietekmēja, respektīvi, es nevarēju uz laukumu iet, manuprāt, divas nedēļas vispār, tā kā neko īsti nevarēju uz kājām darīt, neko tādu. Jā, nu, grūti teikt, tagad jau īsti nekas baigi neteikt, ka es baigi jūtu neko, bet tajā brīdī, kad viņš bija ieplēsies, tad jā, nu, nevarēju, nu, es biju skruķiem pāris dienas. Zālē bija bišku savādāk workout nekā varbūt gribētos, un kardio, protams, arī uzreiz bišku pazūda, pa cik nevar neskriet, ne lēkāt, neko, tā kā, nu, bet uz laukumu jau tiek izmantot tā kā visu muskuļu, bet es neteikšu, ka šīs būtu tas visvairāk, kas tiek izmantots, vai visvairāk to, ko es tagad jūstu, tā gluži nav, un kas ir viennozīmīgi, laikam, labais, līdz ar to, kad es viņu nejūtu, tā kā. Tā skatoties, tad, nu, viens puses laikam biju kaut cik veiksmīgs, ka tas netika vispār pārauc vai arī netika par citu traumu, kur negribētos vispār. Nepārāk veiksmīgi iet ne tikai AHL komandai, bet arī NHL, bet ir bijusi kaut kāda iespēja vai sarunas ar treneriem, ka nu, es tu tai izaugšanas robežai, ka varbūt vai no lielās komandas, nezinu, galvenais treners kaut ko tev runā, vai nav nekādas vispār diskusijas bijušas par to šo zonu? Nē, nu nedēļuši, ka nav bijuši, es domāju, tad tur caur aģentu vairāk ir bijuši kaut diskusiju, es domāju, ka man sezonas sākums bija tiešām labs un bijuši, ka neveiksmīgi sanāca to, ka to traumu dabūja tieši tad, būtu tādā posmā, kad arī tur sāk traumēties spēlētāji, tā kā skatoties atpakaļ, protams, tāds sajūt, ka varbūt palaiku kādu labāku iespēju garām, kur varbūt būtu iegūst, bet
Nākā, nu, ejot atpakaļ, nu, diemžēl es ļoti daudz lietas, kuras tā kā nevarēju vispār nekādīgi ietekmēt, neizmainīt, tā kā, nu, ar to ir jāsmierinās. Un līdz šim vienkārši fokus ir tās, ka es cenšos izdarīt visu maksimā daudz, ko es varu izdarīt šeit, lai tās iespējas sev, tā teikt, padarīt vairāk. Un tad jau, palielam, viss, kas sakrīst no manis, ir cīnīties un gaidīt. Gaidīt, tas ir tāds, nu, būt patient, kā sāk angliski, nu. Jā, šī jādara tas, ko es varu izdarīt, un tad cerēju, ka viss nostrādās tā, kā es to gribētu, lai tas nostrādā. Bet cik ilgi gaidīt? Labs jautājums. labs jautājums, jā. Nu, redz, nu, tas ir, es par to vēl neesmu tā ļoti tāds, ļoti domājis par to, ka es nozinu, ka es jau, protams, redzu, kāds tavs kods jautājums iet beigās, jā. Protams, sezona nav gara, bet ir sezonas vidus, un ir vēl, es domāju, neteiksim, ka ļoti, ļoti daudz, bet pietiekam daudz laika, lai vēl censos izdarīt pietiekam daudz, lai es varbūt kādu zvanu saņemt, un tad jau, tā kā sezona beigās tosies, tad jau es domāju, ka vairāk mēs paši sapratīsim par to, kas man sakait, vai ko es pats vēlos, tā kā, nu, tas ir tāds ļoti, ļoti labs jautājums, jā. Par tad līgumu varbūt netirdīšu, bet tomēr par izlasi gribas pajautāt. Tev ir viengad līgums, nākamgad vēl nav līgums. Kādas ir tās domas pārdomas par izlasi? Vai jau ir bijusi kāda komunikācija? Noteikti pats vēlies, bet kādas tev ir domas par to? Brauks palīgi aizlasē vai ne? Nu, es personīgi nekad neesmu atteicis, un es domāju, ka es nekad arī neatteikšu. Ja nu vienīgi, zin kā, būs kaut kāds, nezinu, tur posms, ka man liks izvēlēties, bet nu, pa lielam tā mēs ar lielāko godu gribētu braukt uz Latvijas izlases un tīpaši pārstāvēt vēlreiz Rīgā, bet šoreiz ar faniem. Tad, nu, protams, ka tas, nu, man tur nav divas domas, ja man ir iespēja, man ļauj doties, tad es būšu slimušanā un noteikti spēlēšu to pasaules čempionātu. Ja, nu, es domāju, visiem ir dots tāds iespējas pārstāvēt savu valsts, spēlēt pasaules čempionātu Latvijā. Tā kā, nu, tas ir, protams, to, ko kas varbūt tāds pozitīvais, ko mēs tā kā varbūt visi tagad Latvijas spēlētāji skatāmies to, ka nu, mums ir dota vēl viena iespēja parādīt saviem faniem, ko mēs esam spējīgi, un tajā pašā laikā izbaudīt to visu to procesu un pasaules čempionā, kas tiek rīkots Rīgā. Tā kā, nu, jā, nu, es domāju, nu, protams, viss arī ļoti no daudz lietām atkarīgs. Nu, redz, viens ir play-off, ļoti labi, ļoti gribas tikt play-offos, protams, un ja tas izdosies, tad, nu, tad ir jāstās jau no tā posma, kas trīs notiek, vai tiksim tik tālu, vai arī, vai kas trīs noteiks, kāds ir, nu, vispār, nu, tur un ir kāda ļoti apstākļa, jā. Jā, nu, tur ir apstākļi, gan ne tikai play-off, gan arī, protams, līgumi, un. Bet tu braukt arī bez līguma? Es nē, es, nu, redzu, pagājušajā gadā aizbraucu. Pagājušajā gadā aizbraucu, vai tā bija kļūda, es neuzskatu. Protams, ka beigās, varbūt, nu, Toronto man nepagrināja, bet es tāpat neņemu to atpakaļ, neiet atpakaļ un domāt, ka jā, man nevajadzēja braukt, varbūt tad būtu dabūjis to kontaktu, nu, nē, nu, tā tiešām nebija un nenožēloju to, ka aizbraucu, protams, gribējās labāk nospēlēt, bet, nu, kas bijis, bijis. Tagad skatoties, nu, tad jau redzēs, kāds viss notiks. Tā ir uz play-offiem, pašā laikā, protams, gribas vienmēr braukt Latvijas izlasē, palīdzēt un spēlēt pasaules čempionātu Rīgā, un tajā pašā laikā gribas parakstīt jaunu līgumu. Nu. es domāju, laiks nāks tuvāk, tur būs skaidrāk vīzija par to, kas īsti sagaida. Nu, pievēršoties tādiem brīvdienu jautājumiem, tu mazliet atvērtākiem, par to, kur tu vispār dzīvo, sanāk, tev ir komanda nodrošinājusi māju, dzīvoklī vai dzīvo ar komandas biedriem, viens pats? Nu, mēs draudzenes dzīvoju šeit, jā. Iemākušies esam mājā, nu, mums te ir tādi pietiekami liela māja, mēs dzīvojam īstenībā divatā, pirms draudzenes, bet tajā pašā laikā mums arī ir Dānis rūmēts, bet, nu, palielam mēs viņu ļoti, ļoti reti satiekam, tā māja ir tā kā kopīga, bet palielam viss ir ļoti atsevišķis un abi divi braucam citos laikos, hālā, abi divi braucam mēs citos laikos. Un tā vispār dažreiz sanāk viņu pat neredzēt. Bet, nu jā, nē, komanda, protams, nē, nu, AHL-ā un NHL-ā ir tā, ka tu esi pats stāvīgs uz to atrast savu dzīvošanu un
maksā tīri, kā arī transportu. ECHL ir bišķi savādāk, ECHL komanda atmaksā to visu. Bet tur līguma arī mazāk. Jā, nu, arī kā kurā komandā ir arī citās komandās, kurā maksā diezgan saulītas summas, bet nu vienīgais, kam tiek sponsorēt dzīvošana vai arī tas pats hotels tiem, kas ir uz tām profesionālām tryout līgumiem, kuriem nav iedots tās saucamās housing letters, kas respektīvi nozīmē par to, ka man tevi ir jāatrod māja vai tad tev nav. Jo nu tur pēc tam arī iet visādās tur, respektīvi, tev aizmaina vai kaut kas ar tevi notiek, tad tas papīrs ir tev dots, kad komanda pēc tam atmaksā, respektīvi, tos 2-3 ekstra mēnešus, pat cik viņi lika tev atrast mājas, bet, nu, ja tev aizmaina, tad uzreiz cits tās komandas paši tiek galā ar to visu, to housing letters un visu pārējā, tā kā tur arī ļoti, ļoti dziļi var iet visiem tiem noteikumiem, kas tur ir, bet tā pa lielam, jā, nu, AHL arī Toronto es pats meklēju sev dzīvokli, nu, tas bija viss varbūt arī viņi deva iespējas atrast, jo viņiem jau arī došana, nu, visiem kontakti. Mums bija pašā sezonas sākumā izlikta tur tieši pie ieejas visādas iespējas, ko mēs varam atrast, bet nebija obligāti jāizvēlās tieši tās. Tu varēji pats, nezinu, iet kaut vai caur aplikācijām vai arī es zinu, ka daži iet caur Airbnb un meklē un īrē caur turieni, un tad nu, tas ir arī, kas kā kurš šeit man pavaicās to, ka man vietējais Dānis, jā, kaimiņš, viņam bija zinām cilvēku, kuriem bija šitā māja, un tad mēs arī ar viņu tā kā, nu, aizgājām pieši, nu, izvēlējāmies šo, un šim ir bijis ļoti labi, ļoti dalīt sūtīt, nevar. Draudzene no Latvijas? Protams, tas. Pareizi, pareizi. Iepainiet. Ļoti labi. Arī hokeja pilsēta. Nu jā, tieši tā. Pēdējais jautājums, kādas tad jaunai būs mazliet brīvāks arī zvaigžu spēles pārtraukums, kur pilsēta tikmāk, Ottawa vai Toronto? Nu redz, jā, nu, man ir savādāk plāni, es domāju, vispār no Kanādas aizbraukt uz 4 dienām prom. Uz biļetes uz New Yorku. Domāju, tur pavadīt pāris dienas atpūsties no hokeja un vienkārši ievilkt tādu, varbūt, citu elpu un izbraukt ārā no nu, pamainīt bišķi to ikdienu, tā teikt. Protams, kad varēja braukt Zoltā vai Strontā vai arī tie pašā laikās Montreāla, bet nu, gribējās abiem redzēt kaut ko savādāk un tad lidosim uz New York. Jā, mums nedēļā nepaitās, varbūt NHL komandām vispār šogad sanāk dažiem pat 11 dienas, tā kā būtu forši, ja mums arī tāda iespēja tikt dota, bet mums, diemžēl, ir tikai, manuprāt, sanāk 3 vai 4 brīvdienas pilns, un tad jau mums uzreiz spēle, tā kā, nu, redzēs, nu, pasies New York, bišķi apastaigāsimies, un jā. Uztaisies bildi Times Square'ā? Jā, kaut ko, nu, te jau redzēs, nu, ir kaut kādas lietas, ko es vēl pats neesmu redzējis, un samēr, ka tā ir tāda viena no foršām pilsētām, ko aizbraukt un apskatīt. Protams, kad jo zemē būtu foršāk, jo siltāks laiks, bet kad ir dodas tikai 3-4 dienas, tad, diemžēl, nesanāk īsti izbaudīt to visu sauli. Kristiāna, teikšu lielu tev paldies par sarunu, galvenais veselību izturību, un tad jau play-offus izlasi, nu, visu pēc kārtas, tā kā tu jau pateici. Jā, paldies, liels paldies par sarunu, bija forši.